Labdien! Šodien mēs esam brīvības studijā. Es esmu viens no Vislatvijas vidusskolas veidotājiem, Arvils Pekules. Un šodien mēs parunāsimies ap divu kopā ar skolas direktoru un arī skolas veidotāju Mārtiņu Gulbi. Labvakar! Vai labrīt! Vai labrīt! Jebkurā gadījumā, lai jauka diena, lai kur tā daļa būtu. Jā, un ievadiņam es sākšu ar to, kad, kas tad ir tā Vislatvijas vidusskola. Tātad, pirmais, mēs esam tālmācības vidusskola. Mums ir no 1. Līdz 12. Klasē, tātad mācīties var visi, kas ir skolas vecumā. Un šeit es uzreiz gribētu arī pieminēt to, uz kādiem principiem tad mēs īsti esam šo skolu veidojuši līdz šim. Kas ir tas vadmotīvs, kas visam ir pamatā? Jo tā ir, tas ir ļoti būtiski un tas ir atšķirīgi no tā, kas ir citās skolās. Un arī daudzās citās vietās, ne tikai skolas, bet tas, ko mēs redzam, teiksim, sadzīvē. Un tātad pirmais, ar ko vispār sākās Vislatvijas vidusskolas šis te veidošanas projekts, bija mēs līdzīgi domājuši savācāmies kopā un definējām, kas ir tās vērtības, kuras mums ir svarīgas kā cilvēkiem. Tātad pirmais bija vērtības, un nākamais bija stāsts par sadarbību, kā atrast sadarbību, jo faktiski jau ir tā, kad mums ir stāstīts, un mēs arī tam esam noticējuši, kad mēs nemākam sadarboties. un kaut kādā ziņā tā ir taisnība, jo mēs esam pieraduši fokusēties uz citiem skatoties un meklējot viņos līdzīgos sev. Un tādā brīdī, kad mēs visi tādu līdzīgi kopā savelkamies, faktiski mēs arī spējam un varam kaut ko ļoti līdzīgu, un tas sniegums viņš nav proporcionāli pieaugošs. Bet tādā brīdī, kad mēs sagrupējamies kāreiz pēc vērtībām, tad tas mūsu loks visiem tiem, kas ir apviņām apvienojušies, šie cilvēki ir ļoti, ļoti dažādi, un dažādas ir katra spējas. Un tad, kad šīs spējas, kas ir faktiski katram atšķirīgā kompetence, mēs saliekam kopā, veidojas tāds ļoti, ļoti jaudīgs lauks, no kura var pasmelties un ar kuru var izdarīt ļoti, ļoti daudz. Un šis Vislatvijas vidusskolas projekts faktiski ir pierādījums. Ja tā pieminam kaut kādus konkrētus skaitļus, tad veidošanas procesā es domāju, kad ir piedalījušies gan ar dažādiem darbiem, gan ar informatīvu atbalstu, nu noteikti, kad ap 1000 cilvēkiem. Un es domāju, priekš Latvijas mēroga, tas ir tāds ļoti, ļoti jaudīgs skaitlis. Un tieši tāpēc mēs arī, tad, kad mēs pieminam savu Vislatvijas vidusskolu, mēs arī pieminam, ka tā ir tautas veidota skola. Tātad šīta sadarbība un vērtības, tas ir pirmā sadaļa. Otrā sadaļa ir, protams, algoritmu sadarbībai, ko tad un kā mēs darām. Un šeit ir noteikti jāizdala atsevišķi punkts, kas ir win-win. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka katru lietu, ko mums vajadzētu darīt vai ko mēs gribam darīt, mēs varam pagriezt no dažādām pusēm. Mēs varam paskatīties tikai tā, kas interesē man, respektīvi sautīgi, un mēs varam uzlikt kā pienākumu atrast šajā punktā arī to, kā mēs miedarbosimies ar visiem citiem. Tātad ne tikai sautīgi, ne tikai priekš manis, bet arī kas arī būs priekš tevis. Un tā ir tā win-win situācija, kur abas puses ir ieguvējas. Šis ir ļoti svarīgs solis, pēc kā vispār iet uz priekšu. Nu lūk, un kas tad ir izdarīts? Ja? Pagājušā gadā, tas bija pirmais gads vispār, mēs ļoti, ļoti daudz strādājam tieši pie tā, lai izveidot tādu kārtīgu, pamatīgu pamatu vispār visai skolai. Strādājam pie mācību materiāliem, strādājam pie komandas kopā salikšanas, strādājam pie visiem, teiksim, algoritmiem, kā precīzi mēs darbosimies un pie procedūru rakstīšanas. Šajā mācību gadā mums ir otrais gads, tātad šeit ir citi mērķi kā galvenie. Viens ir skolā iziet akreditācija, un šo punktu mēs tikko esam izpildījuši, tātad 6. Janvārī Vislatvijas vidusskola ieguva akreditāciju, un otrs punkts ir strādāt pie kvalitātes. Jo tā latiņa, ko mēs esam nolikuši, viņa ir reāli augsta, un mums ir priekšā sazīmēts plāns, kā mēs līdz viņai aiziesim. Un tālāk Mārtiņš varbūt arī pastāstīt par attīstības punktiem. Šeit kā reiz tā doma, kā tad īsti visi mēs varam būt ieguvēji, tad tā ideja skolai ir par to, ka kā var izveidot, teiksim, ka būtu iespēja vairāk bērniem, jauniešiem kļūt spējīgākiem,
radīt to pozitīvo, vērtīgo, jēgpilno vidi pašiem ap sevi. Un šajā gadījumā, ja paskatīties par kopējo to attīstību, tad pirmais punkts tā ir patstāvība. Kad pašam spriest, pašam darīt, pašam spēt, apzināties, uzņemties atbildību. Un šis laiks kopumā, ja paskatīties, ja, tad kā skolēni var to apgūt, piņemsim, klasikā klātienes skolā, tad priekšējais stundu saraksts. Viss ir jau saplānots skolotājs, kurš pasaka kaut ko, ko vajag darīt. Un te var būt situācija, nu, skolēns konkrētā priekšmetā zin jau vairāk nekā vienaudži. Un pieņemsim, viņš tajā laikā gribētu paņemt vēl grāmatu un izlasīt kaut ko priekš savas attīstības. Nē, tas nav atļauts, ir tikai vienīgi viena iespēja tev konkrēti un klase, konkrēta telpa, kurā būt. Un katrs kavējums arī tiek attiecīgi uzskaitīts un tā joprojām. Tad ir pilnīga kontrola, līdz ar to iemācīties patstāvību ir vienkārši tādā vidē nereāli, jau nav iedot iespēju. Savukārt tālmācībā pie mums mēs ļoti daudz domājam, un tas šis ir viens no pamatiem, kā palīdzēt bērniem attīstīt patstāvību. Un tad viens ir tas, ka mācību materiāli, kas ir izveidot, tad pirmkārt var pilnībā patstāvīgi iet cauri. Otrs, nākot no klātienes skolas, atkal tas, ko mēs šajā laikā kopumā mūsu pieredzi esam ieraudzījuši, kad ir nepieciešams pārējais posms, lai bērns iemācītos patstāvību, tādēļ ir vesela sistēma, kā tad bērns var sevi attīstīt to patstāvību. Un šeit, laikam par patstāvību runājot, kāpēc šis punkts ir ļoti, ļoti svarīgs? Ja mēs paskatīsimies, tad ir viens ļoti jaudīgs, liels, milzīgs mīts izglītībā, kas ir, manuprāt, jau vairāk kā 100 gadus mūsu pasaulē, tas ir, paskatīsimies, 100 gadu atpakaļ parādījās ap to laiku sākumā radio, tad parādījās televīzija, ja, un domāja, o, super, jauns tehnoloģijas ienāk, tulīt varēsim dot skolēniem kaut kādas lietas, viņi būs zinošāki, gudrāki, spējīgāki. Tad tas tālāk aizvilkās, ja paskatīsimies, tas lielākais solis bija internets. Tagad informācija visiem ir pieejama, visi var ņemt, lasīt, darīt. Tad parādījās klasēs interaktīvās tāfeles, planšetes, katrs tur ar vien pieejamāki datori, telefoni. Nu jau informācija tik tuvu un ko mēs varam novērot šajā ziņā? It kā tā doma, kad parādās viss kaut kas apkārt, bet pats būtiskākais, tā ir patstāvība. Ko tad bērns spēj pats? Kas notiek viņa galvā, un mēs noteikti mūsu skolā ļoti fokusējamies un domājam par to, kā tad īsti var bērnam palīdzēt kļūt patstāvīgākam. Šis ir punkts numur viens. Protams, lai tas izdotos, tad ir ļoti svarīgs punkts numur divi. Tas ir vērtības. Vērtības, prasmes, un, nu, ja paskatīties pat tādā globālā mērogā, kad ir nodefinēts arī tās saucamās 21. Gadsimta vērtības izglītībā, ja, ko tad prasmes, ja, ko tad bērnam vajadzētu iemācīties. Ja, ja paskatīsimies konkrēti arī skolās, kopumā tiek daudz runāts par karjeras izglītību, par ko varētu strādāt, par ko darboties. Ja. Daudzas lietas tiek vērstas tieši uz profesionālo. Tad par ko es strādāšu, cik es pelnīšu, kā es realizēšu savā profesionālā dzīvē. Bet reāli cilvēks, lai tas jaunies būtu gatavs dzīvei, kas kāreiz ir mūsu skolas moto, ja tad ka ik viens jaunies dzīvei gatavs, tad ir ļoti svarīgi arī otra komponente. Kā es kā cilvēks izprotu sevi, savas īpatnības, kā es izprotu un proti miedarboties ar citiem, ne tikai profesionālā dzīvē, bet arī ģimenes dzīvē, ja kā es varu realizēties. Ja, ne tikai profesionāli, bet kā cilvēks. Ja, un līdz ar to šobrīd mums gan mācību materiālos, ja skatīties, ir mērķis bijis salikt pašu pamatu. Un, protams, tagad tas nākamais etaps ir priekšā, kā reiz arvien vairāk ienest kaut kādas lietas, lai bērniem būtu iespēja iepazīt sevi, labāk saprast sevi un ar to strādāt ikdienā. Tas ir otrs punkts. Ja? Un ja mēs paskatāmies par tām vērtībām, ja bērns saprot, es gribu sevi attīstīt,
kaut ko konkrēti. Es redzu, kā es varu realizēties. Un tad pilnīgi vienalga, vai viņš darbojas kaut kādā sfērā, kas tajā brīdī varbūt ir tiešām pieprasīta, ja, vai tā ir kaut kāda sfēra, kas ir tuvu sirdī, svarīgi, lai katrs realizētos savā lietā. Ja, un ja attiecīgi tālāk ir iespēja sanāk gan profesionāli darīt lietas daudz augstākā līmenī nekā varbūt citi, kas vienkārši kaut kādā jomā iet tikai finanšu dēļ, finansiālu apsvērumu dēļ. Ja. Un otrs, paralēli ir iespējams būvēt savu ikdienas dzīvi ģimenē, saprast, kā veidot attiecības labāk, kas un kā, kādi procesi notiek cilvēkā pašā. Nu, kā saka, tas viss cilvēciskais arī saliekas kopā ar to profesionālo. Un ja šeit visu to apkopojot kopā, tad tas galvenais, to, ko Arvils arī pieminēja, ja, ka tas viņ ieguvēji, ja, mēs šobrīd domājot par bērniem, kā tad viņi var kļūt patstāvīgāki un spējīgāki, tad viennozīmīgi tas ilgtermiņā atspēlēs ar to, ka vienkārši sabiedrībā ir vairāk cilvēki, kas ir, var teikt, radītāji, kuri ap sevi veido vidi pilnvērtīgāku, jēgpilnāku, un, protams, tas veido vidi kopumā, ja mēs skatāmies sabiedrībā, kurā ir patīkamāk dzīvot. Ja? Šeit varbūt ir jāgari pieminēt, Mārtiņ, tev par to fokusu, kas ir par motivācijas radīšanu, kas ir svarīgs punkts, teiksim, mums tieši pie kvalitātes. Par motivāciju runājot, jā. Tas ir, attiecīgi, ja mēs skatāmies vērtības, ir tā, tas, par ko runāt, un kāpēc ir svarīgi aiz tām aizķerties, jo atkal atgriežoties pie teiksim, klasiskās skolas. Ja, nu, es domāju, klātienes klasiski, kur vairums skolēnu dodas un ikdienā mācās. Ir daudzas lietas, tas ir stundu saraksts, skolas vide, skolotāji, klasē un tā tālāk, kaut kāda vide, kur ir pierasts, kad šitā es mācos, un tas viss veido to ārējo motivāciju. Tas nozīmē to, ka, var teikt tā, ārēji tiek radīta vide, kur man vienkārši ir jābūt, un es mācos. Bet šeit ir kā reiz izaicinājums, ja tas ir ne tikai Latvijā, tas vispār visā pasaulē, ja ir situācija, kad bērnu atstāja mācīties, un šajā gadījumā, ja pastīties, teiksim, uz kaut kādu attālināto procesu, ja, vai kas arī ir bijis iepriekš, ja, kad bērns ir bijis klātienē, viņam jāpāriet uz attālināto mācību procesu, viņam nav skolotāja blakus, viņam pašam ir jāpieslēdzās pie mācību procesa tad ar datorstarpniecību, viņam pašam ir jāsako līdz pulkstenim, nav skolas zvana, nav direktora vai vēl klases audzinātāja, kurš pamās ar pirkstu, un pēkšņi daudzi izkrīt no vienkārši aprits, ja, no mācību procesa. Ja, un šeit, nu, laikam, viena no tādām dramatiskākajām situācijām, ko esmu pats redzējis savā dzīvē, piedzīvojis būdams otrā kursa students, kad stāvēju pie studenta parlamenta un gribēju iegādāties kārtējo reizi savu braukšanas biļeti mēnesim, un tur stāv, nu, vēl augstāks, vēl garāks puisis nekā tajā brīdī es biju, un blakus viņam mamma, nu, knapu līdz skrūtīm, tā, ja, tāda, paņemiet manu bērnu uz universitāti, un kāds lāča pakalpojums, nu, kur, un ko tas cilvēks vispār spēj savā dzīvē izdarīt, ja viņam, nu, vienkārši ir tādas mammas, nav blakus, nu, viss, nu, cilvēks pats nevar, ja, un līdz ar to šeit tā motivācija, par kuru mēs runājam, ja tad ar vērtību palīdzību ir iespējams iekustināt iekšējo motivāciju, lai bērns pats uzdod jautājumus, ok, kāpēc man to vajag, ko es gribu, uz kurien es virzos. Ja? Tā kā daudzi šie jautājumi un šajā gadījumā tālmācība, tā ir ļoti jaudīgs punkts, kas ir kā palīgs. Tad viens ir tas mācību process, kurā mēs palīdzam kaut kādas lietas organizēt un dodam mācību materiālus vēl, bet ir iespējams sakārtot savu mācību procesu tā, ka paliek brīvs laiks. Brīvs laiks, lai uzdotu sev jautājumus, lai uzdotu sev, ko tad es īsti gribu. Ja? Kas ir tas, uz kurien es virzos, kur es gribu realizēties, kā es, piemēram, iztēlojos savu dzīvi, kad man būs, teiksim, 20, 25, 30, ja? Un šajā gadījumā ļoti lielu lomu nospēlēja, kā reiz
arī es neatceros, cik man tajā brīdī bija gadi, bet tas bija kaut kāds 2006. Gads, vai pat mazāk, te, kad radio izdzirdēja tādu jautājumu. Kā tu iztēlojies savu dzīvi, kad tev būs 80? Nu, protams, kur tāds jauns puisis, tur knapi tur 20, jā, spēj vispār iztēloties, jā, un tad dzirdot par radio, tur, ā, tur braukšu ar Harley Davidson, tur vienkārši tu seši, tur baigās, un tas tad, nu, bāc, o, pīc, 80, tiešām, jā. Nē, nu, var būt kāds arī tā, jā, bet es iedomājos, paga, bet kā tad es gribētu? Es un man apkārt ir daudz bērni, jautri, aktīvi, notiek, kā saka, tāda miedarbi, tad es domāju, paga, bet ja man ir 80, tie ir mazbērni, nē, bišku tā kā mazbērniem vajadzētu būt lielākiem, mazbērni, es sazinu, bet tik daudz, kaut kādu tur, cik tur 20, tad es saku, paga, bet es gribētu būt, tad, nu, 80 gadīgs, teiksim, opīts, kuram apkārt ir tur tie mazie, es nezinu, pirmā, otrā, trešā klase bērni, ar kuriem ņemamies, daramies kaut kādas lietas. Nu, tāds, kā saka, vienkārši uzdot jautājumu, kā tu gribi iztēloties, ja? Kas ir tavā galvā? Un tad iespējams tie dziļā atbilde, kāpēc es vispār kaut kādas lietas daru. Tad tas vienkārši tāds vadmotīvs, kad mēs saprotam, īstermiņā varbūt kaut kādas grūtības ir un tur pārbaudījumi, bet saprot. Ej, bet nu tam visam tak var tikt pāri, lai tiktu līdz tam lielajam mērķim. Tas, kas līdz tam iztēlotajam lietām, ko esam iedomājies, ja, jo, nu, ik viens mēs ikdienā sastopamies ar grūtībām, jautājums, nu, vai mēs sastingstam un visu ko darīt, vai nu skrienam prom, izvairamies, vai trešais meklējam veidu, kā tur risināt. Nu, un ja saprot, kur iet, tad, manuprāt, pilnīgi loģiski ir kā atrisināt. Vienkārši katreiz domājot, okei, okay, nav svarīgi man taisnība, citam taisnība, kas ko galvenais atrisināt, iet uz priekšu, sadarboties un, nu, pilnīgi cita kvalitāte pieliekās visiem procesiem, ja? Un tad, jo vairāk tad jaunieši būs, kuriem ir tā iekšējā motivācija, jo viņi dedzīgāk un jaudīgāk varēs darīt tās lietas, kas ir viņu. Un tieši tā daudzveidība, kuru mēs varam redzēt, tad tas ir milzīgs spēks. Ar to tie jaunieši tur sadarboties un sadarīt tādas lietas, ka mums pat grūti iedomāties, es domāju, nu tā. Un vēl viens, kas svarīgs punkts arī klāt, ir tas, kas ir faktiski jāapgūst skolas laikā, ir jāapgūst šķieta sadarbības algoritmi. Un algoritmi īstenībā ir katrai lietai pamatā. Par to pašu, teiksim, kā savstarpēji sadarboties viens otru nekonkurējot, tas ir algoritms, ko mēs savā ikdienā ievērojam. Tas pats pieminētais win-win, tas ir algoritms, kurš ir jāievēro, lai līdz tam nokļūtu. Un tā tālāk, teiksim, ir vesela strīpa dažādiem algoritmiem, kuri ir secīgi jāievēro, viņi ir jāzina, viņi jāiemācās, lai faktiski varētu nokļūt līdz rezultātam. Un mums kā skolai šie algoritmi ir ļoti jaudīgi izstrādāti, jā, atbilstoši ir arī rezultāts. Mēs esam dotajā brīdī atrisinājuši jautājumu ar mācību materiāliem. Mums uz šo brīdi mācību materiāli jau ir ļoti, ļoti labi. Kā jūs iepriekš pieminēju, tāda lateņa par viņiem ir uzlikta ļoti augsta. Un tur vēl ir liels darbs jāiegūda, lai tie materiāli būtu tiešām mūsdienīgi, tiešām tādi, kā šajā brīdī mūsdienu bērni varētu viņus vislabāk uztvert un pats galvenais ar interesi uztvert, lai viņi pēc savas, teiksim, ieinteresētības pakāpes, lai viņi spēja aizraut tieši tāpatās kā kaut kāds muļķīgs TikTok video, jo ir tāds jocīgs priekšstats, ka tad, kad sākās mācības un mācību materiāls, tad pēc 15 minūtēm jau sāk visi žāvāties, tad, kad ir jāskatās kaut kādu tādu tēmu, kas bērns paši interesē, tad viņi var 2 stundas nosēdēt pie telefona, acis nepamirkšķinot, kas tad mainās? Mainās tikai pasniegšanas veids. Un tas ir tas, kas mums ir jāiestrādā mācību materiālos. Tas ir tas, ko mēs arī esam izdomājuši un kam mēs esam sataisījuši algoritmus, uz kuriem mēs ejam, un mēs to paveiksim. Tad mācību materiāli bija viens no punktiem. Otrs punkts, ja runājam par algoritmiem, tad mēs esam atrisinājuši pedagogu trūkumu jautājumu, jo visās skolās tā nav problēma, bet lielākā daļā Latvijas skolu šī ir liela problēma, kas faktiski ir nu, neatrisināma. Mums tā nav problēma. Mēs esam varējuši savai komandai piesaistīt nu, ļoti, ļoti, ļoti labus skolotājus. Un trešais punkts, kas arī ir tīri konstruktīvi iestrādāts, mūsu skolā vispār nav mobinga un vardarbības. Ja?
Protams, kad mēs esam tālmācības skola, nozīmē, mēs esam internetā, tas nozīmē, ka faktiski neviens nevienu fiziski nevar abežot, ja, bet tur jau tas interesantākais, kad internets, ņemot vērā šo te nesodāmības sajūtu, viņš provocē cilvēkus vardarbīgi izturēties vēl vairāk. Un šī te vardarbības vai mobinga izplatība internetā, viņa ir milzīgi liela, un tā ir problēma ne tikai skolās, tā vispār ir visas Latvijas mēroga problēma. Ja? Tas nav kādos atsevišķos gadījumos. Jā, un tas pat pasaulē ir jautājums, kas ir problēma. Mēs viņus matrisinājuši, un to tā droši arī var teikt, jo tikko mēs anketējām savus skolēnus un vecākus, mums 99,5% uzrāda, ka viņi jūtās droši, jūtās forši, un viņi nav pieredzējuši un piedzīvojuši pie mums mobingu vardarbību. Šīs ir tās lietas, kas ir iestrādātas konstruktīvi, un tas ir ļoti jaudīgs solis, un tas ir tāds pamatiņš. Ja tu labi jūties, tu vairāk spēj izdarīt, vairāk jūties kā cilvēks, vairāk kā reiz atverās tās iespējas apgūt kaut ko, parādās prieks vispār kaut ko apgūt. Šo punktu mēs esam atrisinājuši. Tā kā priekšā mums ir salikts ļoti tāds jaudīgs un konstruktīvs darba cēliens, lai mēs paceltu šo te kvalitāti, kas šī gada galvenais mērķis, un mēs lieliem soļiem arī ejam uz viņu. Tur viss būs ļoti, ļoti skaisti. Jā, tā kā kopumā ir pagājis bišku vairāk kā pusotras gads mūsu darbībā, un jau ir ļoti forši, jaudīgi mērāmie rezultāti, un, protams, tas ir tikai pusotras gads. Bet ņemot vērā, nu, vienkārši jebkurai lietai ir nepieciešams laiks, lai realizētos un katrai tā ideja, tas, manuprāt, ir viena bija baigi interesētais moments no filmas The Brave New World, kur zinātnieks saka vadītājiem. Mēs esam izmēģinājuši visādi, nu, ar bērniem, bet nu, tur kā vajag tos 9 mēnešus, tā vajag. Un arī šeit, vienkārši tās lielās idejas, kas mums ir, vienkārši Jā, laiks aizies vēl, kamēr mēs saliksim, bet tas viss, ko mēs redzam, un tas noteikti ir balstīts uz vērtībām, un jebkuras izmaiņas, ko mēs veicam vai virzam, kā saliekam, lai tas būtu jēgpilni, pirmais, kā šajā gadījumā realizējas vērtības, un tās noteikti mājaslapā var iepazīt, ja mūsu mājaslapā Vislatvijas vidusskola. Un, attiecīgi, otrs punkts ir tā, ko no tā iegūs bērni. Kā tas viņiem palīdzēs kļūt patstāvīgākiem, atbildīgākiem, spējīgākiem, ja tā kā tas viss kopā. Un, protams, aicinam pievienoties un darboties kopā. Jā, īsumā tas laikam arī viss šodienai. Paldies par uzmanību!